dibināti pats savu partiju. Andrejs Elksniņš apsvēra vēl esot saskaņas biedrs. 3 gadi pašvaldības domes priekšsēdētāja amatā viņam ļāvuši saglabāt un nostiprināt politiskās ambīcijas. Šobrīd ir nācis piedāvājums no šiem pašiem cilvēkiem arī piedalīties pašvaldību vēlēšanās citos Latgales nostūros, citās Latgales pilsētās. Un kāpēc gan, lai tie cilvēki, kuris vienota ideja par spēcīgu Latgali un par Latgales izaugsmi, neiet roku rokā uz priekšu. Kas ir šie cilvēki? Elksniņš pagaidām nenosauc. Partija būšot kreisi konservatīva. Par nacionāli konservatīvo politisko spēku sevi dēvējošā Nacionālā apvienība septembrī restartēja savu nodaļu Daugavpilī. Ar viņiem pašvaldību vēlēšanām gatavojas Staņislava Broka Daugavpils mūzikas skolas direktors Aivars Broks, kas gan pats šīs partijas biedrs nav. Par to Rīgu, tad mums arī lielas pretenzijas ir pret Rīgu, ka piemēram, visus pēdējos 30 gadus. Vai Nacionāla apvienība mums te Daugavpilī un Latgalē kaut ko darīja? Nu, mums ir pretenzijas, un tāpēc mēs tagad sakām. Mēs tagad pagriezāmies pret Rīgu un sakām, nu, biedri. Tagad ļoti nopietna situācija. Šīs būs pirmās pašvaldību vēlēšanas kopš Krievijas pilnamēroga iebrukuma Ukrainā. Broks cer uzrunāt arī krievvalodīgos daugavpiliešus ar ideju esam valstī lojāls politisks spēks. Politoloģe Lelda Metla Rozentāla vērtē, ka krievvalodīgie balsos par partijām, kas mācēs viņus uzrunāt. Tāpēc arī mēs redzam, ka Šlesierkunga popularitāte tomēr aug Latgales reģionā, jo viņš strādā ar šiem abiem segmentiem, ja tā var teikt. Viņam ir sava kaut kāda pieeja latviskajai auditorijai un savu pieeja krievvalodīgajai auditorijai. Līdzīgi rīkojas arī Andrejs Elksniņš, spriež politikas vērotājs Latgalē. Vai Elksniņa partijai veiksies ārpus Daugavpils, Rēzeknē jārēķinās ar sīvu konkurenci. Pašvaldību vēlēšanas paredzētas nākamgad. Latgalē domes vēlēs 2 valsts pilsētās un 7 novados. Dinieja Jemļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.